Vai jūs esat dzirdējuši par tādu Grieķijas salu Evija? Mēs par šādu salu uzzinājām tikai nesen un nesaprotu, kā drīkstēja šādu paradīzi noslēpt no mums. Šajās sērijās mēs centīsimies parādīt, kādēļ mēs šo salu nosaucām par paradīzes salu, kur emocijas ir augstu vilni. Daudzveidīgie kalni un pasakaini skaistās pludmales liek elpai aizrauties, un aiz katra līkuma atkal ir kas jauns un burvīgs. Nedēļas laikā nemaz nav iespējams šo salu iepazīt, bet tas, ko mēs redzējām, mūs pārsteidza, un mūsu emocijas uzlādējās ar katru dienu vairāk un vairāk. Šajā salā ir kas nedaudz no Tenerifes, nedaudz no Maljorkas, nedaudz no Madeiras un, protams, ļoti daudz kas no Grieķijas, jo šī tak ir īsta grieķu pasaka. Evijas salai jāredz katram, tādēļ iekārtojieties ērtāk un sākam savu piedzīvojumu. Šādi lidot bez bērniem man nesagādā problēmas, bet brīdī, kad es lidošu ar 3 bērniem, es nezinu, kā es tikšu galā. Ja ceļoju viena ar bērniem un ir vajadzīgas palīdzīgas rokas lidostā, man ļoti nodara jaunais Rīgas lidostas pakalpojums Meet and Greet. Piesakot šo servisu, lidostas personāls tevi sagaida pie infocentra, pavada līdz reģistrācijas galdam un nodod reģistrēto bagāžu. Tālāk pavadu uz ātro drošības pārbaudu un līdz pat izlidošanas sektoram. Sniedz atbalstu arī robežu kontroles punktā. Viss notiek bez stresa un bez rindām. Meet and Greet pirms lidojuma piesaku lidostas mājaslapā, un pēc tam varu būt absolūti mierīga, ka lidostā viss noritēs gludi un bez lieka satraukuma. Labrīt no rītām! Esam atlidojuši uz Grieķiju. Jā, esam divatā kopā ar manu draudzeni Evitu. Hello, Evita! Hello! Gan jau visa ceļojuma laikā jūs iepazīsiet, mēs pastāstīsim, kas ir Evita. Īstenībā mēs atbraucām šejienu kopā, lai noskaidrotu, kas tad īsti ir Evijas sala un ko šajā salā var labu sadarīt un labu redzēt. Bet reiz esam atlidojuši uz Atēnām un tagad mums esam izīrējuši automašīnu, mums rāda stunda 15 ir jābrauc līdz mūsu viesnīcai. Protams, ir iespējams atbraukt arī ar transferu, jo pašu ceļojumu mēs iegādājāmies ceļojuma aģentūrā Itaka. Ir uzreiz arī transfers, mūs sagaidīja lidostā, bet mēs viņam teicām, ka mēs paši īrēsim automašīnu un paši pēc tam gribēsim izbraukt šo salu, tādēļ mēs atteicāmies no transfera, braucam tagad paši. Šajā reizē mēs tikām pie automašīnas Citroen C3. Protams, ir grūti salīdzināt ar mūsu jauno Kia Sportage, bet savu funkciju pildīja un visu nedēļas laikā nereiz mūs nepievīla. Automašīna uz nedēļu mums izmaksāja 250 eiro, no kuriem 100 eiro bija pilnā apdrošināšana, bet ja pasteidzas uz priekšu, tad degvielā mēs pa visu šo nedēļu iztērējām nepilnus 200 eiro. Esam tikuši jau līdz Evijas salai. Braucām pa autobāni un 2 reizēs bija jāmaksā. Pirmajā bija 2,80, otrajā 3,55, tā kā nedaudz virs 6 eiro vienā virzienā atbraukt. Tad apakaļ arī būs 6 eiro, bet te mēs skatāmies degviela, benzīns 95 eiro, 95 maksā, tā kā dārgāk ir kā Latvijā. Bet dīzelīts baigi līdzīgi, eiro 1,63 bija. Evijas sala ir viena no skaistākajām salām Grieķijā, un tā ir otra lielākā sala uzreiz pēc Krētas. Kopumā tā ir gara un šaura sala, tā ir aptuveni 180 km gara un ap 50 km platākajā vietā. Ja salas rietumu krasts ir dzeltenīgs un ir sajūta, ka viss šeit ir izdedzis, tad salas austrumu krasts ir ļoti zaļš ar bagātīgiem mežiem. Iespējams, daudziem šī sala atgādinās Krētu. Augsti kalni, daudz apstādījumi, tradicionāli grieķu ciemati, smilšu pludmales un jautra naktdzīve visos piejūras bāros. Bet tomēr Evijas sala ir unikāla un atšķirīga no citām, un iespējams tādēļ vietējie grieķi šo salu nevēlas reklamēt un šo dieva mīlēto salu vēlas paturēt tikai sev. To var redzēt arī apbraukājot salu, cik daudz vietējo dzīvo teltīs un bauda šīs salas burvību. Evijas salā ir jābauda saule, jūra un pludmales. Un patiešām pludmaļu šeit ir ļoti daudz.
Viena par otru skaistāka, noslēpumaināka un burvīgāka. Slavenākā un iespējams skaistākā daudziem ir Čileado pludmale, kristāli dzīdrie ūdeņi, smiltis un akmeņi, kā arī idiliska apkārtne padara to par Evijas iecienītāko vietu. Arī mūs šī pludmale apbūra un tajā mēs pabijām pat 2 reizes. Šī pludmale atgādina kādu Karību jūras pludmali, un šeit ierodoties liekas, ka laiks apstājas. Pludmale drīz kļūs vēl slavenāka, jo Čileado būs redzama godaugotā zviedru režisora Rubena Östlunda gaidāmajā filmā Skumju trīsstūris. Ceļojums sadarbībā ar Itaka Latvija. Esam iečakojušies viesnīcā, un tagad mums galvenais ir jāgaida, kad mūsu numuriņš atbrīvosies. Teica, kad ir īstā iečakošanās tikai ap 3, tagad ir 9. Bet pats galvenais, ka mums ir iedots aprots, tāds uz rokas, un mēs varam aiziet brokastī. Mūsu viesnīca ar nosaukumu Palmariju Beach atrodas uz Evijas salas, aptuveni 15 minūšu attālumā no Halkidas un 5 minūšu attālumā no pilsētiņas Eretrijas. Viesnīcas teritorijas samērā liela, ir liela un skaista smilšu pludmale ar daudziem sauļošanās krēsliem un saules sargiem, ir bārs, kurā visas dienas laikā var tikt pie gardiem kokteļiem un dažādiem atspirdzinošiem dzērieniem. Viesnīcas teritorijā iespējams nodarboties ar dažādiem sporta veidiem, spēlēt tenisu, volejbolu, mazo golfu, šaut ar lokiem, piedalīties dažādās dienas aktivitātēs vai laiski atpūsties viesnīcas teritorijas parkā zem veciem un lieliem olīvkokiem. Tā kā viesnīcā ir iekļauts viss ēdienreizes, tad pusdienas vai vakariņas var baudīt pie baseina vai ar skatu uz jūru un uz kalniem, kas atrodas jau Grieķijas kontinenta pusē. Saulē rietot cilvēki izmanto abus molus jūrā, lai baudītu pasakainos skatus un burvīgās krāsas, ko saule rada aizejot aiz Evijas salas kalniem. Bet viens, ko noteikti vajag zināt un iegaumēt, ka piekdienās, sestdienās un svētdienās šajās viesnīcās sabrauc vietējie grieķi no Atēnām un vietas pie jūras vai pie baseina ir jāizņem ļoti laicīgi. Kamēr mūs nelaida numuriņā, aizgājām pārģērbāmies, aizgājām līdz jūrai. Viss, ko mēs esam patreiz izbaudījuši, viss mums ļoti patīk, forša jūra, foršie iešana, silts ūdens, sauļošanās krēsli, turpat ir arī bāri, var aiziet, paņemt padzerties, ir dažādas limonādes, ir āliņš, ir arī alkoholiskie dzērieni. Evita palika pludmalē sauļoties, es atnācu apstīties, kāds mums ir numuriņš. Kas ir pats foršākais, tas, kad vēl nav 12, un numuriņš jau ir iedots. Vispār saka, ka iečakoties var tikai no 3, bet nu jau ir 12, un jau mēs varam ieiet savā numuriņā. Es nedaudz alsoju, tāpēc, kad es velku uzreiz 2 čemodānus, vienu uz otru, no ārā tik skaļi cikādas, cukādas vai kāņas sauc tos mazos sienāžu veidīgos. Viņi tā bļauj vai tā dzied. Tagad esam atraduši savu numuriņu 827. To, ko šeit lejā redzam. Nu, neteiksim, zin kā, kad ir 4 zvaigznēm atbilst. Tā kārtība, ir kā ir. Tā nekārtība kaut kādi papīri mētājās un kaut kas vēl te pa ceļam. Tūlītām redzēsim, kāds ir mūsu apartaments. Ar ko? Ejam iekšā. Ieslēdzam mazu gaismiņu. Ir kaut kāda maza gaismiņa. Pavisam maza. 2 gultas, vēl viena papildus gulta. Tas ir, ja kāds sastrīdās, tad iet soda gultā gulēt. Lūk, kondicionieris tādu kondicionieris neesmu redzējis, kopš kuriem gadiem tas ir. Laikam Indijā, kur mēs bijām, tur bija laikam vecākie kondicionieri, kāds esmu redzējis. Un šis laikam būs otrs vecākais kondicionieris. Es redzu, ka mums ir balkons. Un balkons noteikti mums neliks vilties. Kāds mums koši krūms priekšā. Un tie vecie olīvu koki. Olīvu koki un iespējams tie ir citronu koki te patām. Numuriņā esam ievākušies. Es gribēju teikt, numuriņā esmu ievācies es viens. Tagad iesim uz pludmali. Apstīsimies, cik daudz sadagusi būs Evita. Evita Latvijā nevar nosauļoties. Cerams šeit, Grieķijā. Viņai sanāks nosauļoties beidzot. Saule būs ieraudzījis viņas 50 kg augumu.
Aiziesim uz pludmali, pēc tam mums ir pusdienas, pēc tam mēs gaidām vienu lietuviešu gidi, kur it kā mums atbrauks un izstāstīs, ko te šajā salā, šeit Evijas salā, tādu foršu redzēt, ko šeit izbaudīt, ko šeit piedzīvot. Ko par šo numuriņu varu teikt? Nu, protams, esmu dzīvojis arī labākos, un esmu dzīvojis, protams, arī sliktākos. Viss ir iekšā tīrs, viss ir kārtībā, kondicionieris, lai arī viņš ir vecs, bet viņš strādā. Pats galvenais ir stabilitāte, lai tas kondicionieris strādā. Īstenībā ļoti skaisti, ļoti viss sakops. Kā jau teicu, ja pie istabiņām nebūtu tā nedaudz tāda nekārtība, viss pārējais apkārt ir tiešām forši, sakops. Cilvēki šeit ir vecā gada gājuma un ļoti daudz ir ģimenes ar bērniem. Tādi kā jaunieši, kas braukt šeit tusēties, tos mēs šeit neredzējām. Iespējams arī tādēļ, ka šeit varbūt tām nav padomāts vispār jauniešiem, kas grib trakas ballītes un patusēties. Bet vispārējais, pagaidām te ir forši. Šis brauciens mums ir sadarbībā ar ceļojuma aģentūru Itaka, un šī raidījuma ģenerāls sponsors, kā jau jūs redzat uz kepona, uz vienas vai otras puses kaut kur bija rakstīts Giensidige. Vai tu zini, kas ir manā ceļojuma somā? Manā ceļojuma somā ir tikai plusi, un šie plusi ir no Giensidige ceļojuma apdrošināšanas. Giensidige piedāvā arī gada apdrošināšanas polisi. Ja tu ceļo bieži, tad šis tev noteikti var noderēt. Kādēļ tērēt laiku katru reizi apdrošinoties, ja to var izdarīt vienā reizē un uzreiz uz visu gadu? Ienāc giensidige.lv un izvēlies savu ceļojumu apdrošināšanu. Atnākot uz pludmali nevar atrast Evitu. Izrādās Evita kopā ar citiem atpūtniekiem nodarbojas ar ūdens aerobiku. Ceļojums sadarbībā ar Itaka Latvija. Aizbrauksim līdz pilsētas tuvākajam centram. Šodien ir, no rīta bija 33 grādi, tad tagad 35-36 grādi ir noteikti. Nedaudz kļūdījāmies, mums patreiz rāda 39 grādi ir ārā. Izbraukuši nelielu apli Pēretrīs pilsētiņu, dodamies atpakaļ uz viesnīcu tikties ar lietuviešu gidēm, kas palīdzēs mums sastādīt nedēļas plānu. Un pēc vakariņām vēlreiz atbrauksim līdz šai pilsētai. Lai arī neesam kārtīgi nakti gulējuši, izdomājām vakarā tomēr jāatbrauc uz pilsētiņu Eritreju, apskatīties, kā šeit izskatās gājēju iela, pa kuru mēs šodien braucām ar mašīnu. Un šeit vispār nekas neliecināja, ka vakarā šeit varētu atdzīvoties šī pilsēta, šī iela, un ka šeit vakarā ir tik daudz cilvēku. Šeit apkārt ir pilns ar bāriem kā penīcām. Vienīgais, kas ir tāds baigākais klusums. Cilvēku ņāda ir, bet mūzika vispār neskan, gandrīz vispār nekur nav dzirdama. Iet nopeldēties. Ejam peldēt. Mums lietuviešu gidi ieteica atbraukt uz vienu klubu, kurš atvarās tikai pēc 12. Saucās Gaz, bet, diemžēl, iekšā mūs nelaiž, nedrīkstam filmēt. Iekšā laiž, bet filmēt mēs nedrīkstam, tā kā, ja mēs nevaram uzfilmēt un nevaram parādīt jums, tad droši vien brauksim mājās uz viesnīcu apakaļ izgulēties. Un rītā mums priekšā jauni piedzīvojumi, jauna diena. Tā kā es domāju ar labu nakti jums un tiekamies jau rīt no rīta. Sērijas turpinājumā dodamies uz Evijas salas galvaspilsētu Halkidu un apskatāmies uz avotu, kas ir saistīts ar Sicīliju. Atminam sen neatklātu noslēpumu un dodamies uz Grieķijas galvaspilsētu Atēnām, kur noteikti ir jāredz Akropole, senais olimpiskais stadions un noteikti jāpastaigā pa centrālajām ieliņām. Take the time, the sweat and tears to soar to worlds on high and
the goals that others set, and then we'll pass them by. Nepavadi dzīvi raizēs, saņem ātru un godīgu atlīdzību. Giensedige. Iepriekš sērijā esam atlidojuši uz Atēnām, lai baudītu Evijas salu, pludmales, jūru un sauli. Izīrējuši auto un tikuši līdz viesnīcai, dodamies brokastīs un iepazīstam teritoriju. Bet tikmēr Evita bauda jūru un piedalās ūdens aerobikā. Aizbraucam vēl līdz tuvējai pilsētiņai Eretrijai un redzam to gan dienas, gan nakts laikā. Bet pirmā diena mums ir atpūtas diena pirms lielā piedzīvojuma. Sveiciens jums no saulainās Grieķijas. Jā, šodien mums ir pilnā diena šeit Grieķijā. Vakar mēs agri no rīta atlidojām uz pašām Atēnām, uz Grieķijas galvaspilsētu. Bet vakarā mēs satikāmies ar vienu gidi, kas ir no Lietuvas, kura dzīvo šeit jau 23 gadus, un viņa mums sastādīja plāniņu. Un šis plāns izskatās šāds. Sestdien tiek aizvadīti atpūšoties viesnīcā un aizbraucot līdz tuvējai Eretrijas pilsētiņai. Svētdien tiek veltīti dažiem Halkidas objektiem, un tālāk dosimies uz Atēnām, kamēr visi atēnieši atpūšas Evijas salā. Pirmdien mēs dosimies uz austrumu piekrasti iepazīt skaistākās pludmales, otrdien atkal uz austrumu krastu turpināt iepazīt jaunas pludmales, bet trešdien dosimies uz salām kopā ar gidi Vaidu. Ceturtdien dosimies uz salas dienvidiem atrast kādu skaistu pludmalu un pasnorkalēt, bet piekdien pirms pašas izlidošanas dosimies uz kādu skaistu vietu, kas mums pa nedēļu būs iepatikusies visvairāk. Ēdiens šeit ir grieķu, šeit ir garšīgs. Vakariņās aizgājām un nebija vēl īsti tāds apetīts, bet tad, kad mēs ieraudzījām pitas maizi ar dažādiem salātiem un viņu vietējo kebabu, siekali sāka tecēt un mēs ļoti forši un gardi paēdām. Sveiki, mans vārds ir Evita. Šis ir mans pirmais ceļojums uz Grieķiju. Tas, kas mani pārsteidz, ir šis tirkīzi, zilis, zaļais ūdens, no kura es absolūti kaifoju. Šeit ir tiešām liels karstums, 38, 40 grādi, bet viņš nav tāds, ka viņš ir neizturams. Es ļoti mīlu siltumu, un tāpēc es noteikti kaifoju no šīta laika. Protams, ir nepieciešams saules aizsargkremiņš un sejiņai un ādiņai, lai neapdegtu, bet šeit visu dienu skan mūzika, notiek ūdens nodarbības. Tā kā vakar bija ļoti liels sagurums, tad mēs aizbraucām uz tuvējo pilsētu. Daudz laika mēs tur nepavadījām, bijām burtiski laikam pusstundu un sapratām, kad ir jābrauc atpakaļ, lai forši izgulētos. Un šodien sāktu dienu ar jauniem piedzīvojumiem, ar prieku, smaidu un labu garastāvokli. Esam jau gatavi doties Atēnu virzienā. Salikām visus mūsu mantas, visas somas, visas kameras jau mašīnā un sajūtām smaržu. Tā tiešām patīkam kebaba vai šašlika smaržu. Mēs atcerējamies, mēs taču dzīvojam viesnīcā, kur ir all inclusive, un tagad ir pusdienu laiks. Tagad ir īstais laiks, lai atnāktu paēstu pusdienas un dotos projām uz Atēnām. Cik mēs labi paēdām pusdienas. Pusdienas bija garšīgas, izvēle labi, bet mēs nospriedām beigās, ka labākais no visa, ko mēs patreiz esam ēduši, tas ir saldējums. Ēdiens ir garšīgs, bet nevarētu teikt, ka viņš ir wow. Patreiz tāds vēl nav bijis. Šodien arbūs un melons tie gan bija ļoti garšīgi un saldi, bet patreiz mēs tuvojamies Evijas salas galvaspilsētai Halkidai un aizbrauksim uz vienu avotu. Tam avotam ir ļoti foršs tāds stāsts apakšā. Mēs to stāstu izstāstīsim, mēs viņu vakar dzirdējām no gides. Mēs viņu pamēģināsim tūlītām atrast, un tad arī izstāstīsim jums. Nezinām, vai esam atbraukuši uz īsto vietu. Gulbīts mums te ņurko priekšā. Bet kas ir pats interesantākais? Kā mūsu gidi stāstīja, ka šis avots ir savienots caur visu gultni, jūras gultni pa apakšu ar Sicīliju. Un Sicīlijā tiešām ir avots, kurš ir tiešām tā skaisti uztaisīts. Un kad viņi caur apakšu savienojoties, ja šeit kaut ko iemetot avotā un kaut ko vai šeit kaut ko pazaudējot, tad Sicīlijā
tajā avotā šī lieta varot uzrasties. Uz šejieni vakar mēs atbraucām pa jauno tiltu, kas ir tāds tā kā Vanšu tilts, un ko ar mums vakar gidi izstāstīja, ka šīs tilts, kas savien Evijas salu ar Sauszemi, viņš esot plānākais tilts visā Eiropā. Paša tilta biezums ir tikai 30 cm. Bet tagad mēs dosimies uz vēl vienu tiltu. Saucās Vecais tilts. Tagad mēs turien gribam aizbraukt, jo tur arī ir viens interesants stāsts, kurš līdz šai baldienai nav atminēts. Un varbūt tā mēs aizbrauksim un mēs viņu tagad arī atminēsim. Vēl viens interesants fakts. Šeit ir jābūt ļoti uzmanīgiem ar apļveida kustībām. Šeit ir tikai daži apļi, kuros noteikumi ir tā kā Eiropā un tā kā pie mums. Tad tas, kurš brauc pa apli, tam ir galvenais ceļš. Bet šeit visiem pārējiem apļiem ir tā, ka tas, kurš iebrauc aplī, tam ir galvenais ceļš. Tā kā, ja jūs brauc šejien un pirmo reizi brauksiet pa Grieķijas apļiem, tā kā esiet uzmanīgi. Tas ir īstenībā ļoti, ļoti svarīgi. Mēs esam atbraukuši pie vecākā tilta. Tas ir šis tilts, kas savieno tātad kontinentu ar Evijas salu. Un, ja tā ņem to Evijas salu, tad uz ziemeļiem apmēram ir vienāda puse no šīs salas un uz dienvidiem ir viena. Un kas ir pats interesantākais fakts, ko vēl līdz šim brīdim nevar atminēt, tad šitā straume, kas ir šeit, kas iet pa apakšu tiltam, ik pa 6 stundām maina savu virzienu. Tātad 6 stundas ūdens plūst vienā virzienā un pēc 6 stundām ūdens atkal plūst atpakaļ otrā virzienā. Šeit Grieķijā viņiem esot 3 versijas. Pirmā versija ir, kad mēnesis fāzes, kad mainās, tad ūdens arī mainās. Otrā ir, kad saule un mēnesis mainās. Trešais esot, kad zem zemes kaut kādas plātnes nostrādājot, it kā ik pa laikam viņas kustoties. Bet mēs ar Evitu esam atkoduši šo ilgi neatminēto jautājumu. Vienkārši tas jautājums ir tāds, tā kā no Atēnām un citurienes Grieķijas brauc ļoti daudz turistu šejieni. Un tas viss ir atkarīgs. Ja turisti aizbrauc uz ziemeļiem, tad tā sala vienkārši bišķi sagriežās tā un viss ūdens tek uz turieni. Un ja atbrauc atkal visi turisti un aizbrauc uz dienvidiem, atkal sala sagriežās tā un atkal tā tad paceļās otrādi un tas ūdens viss tek apakaļ. Mēs esam atbraukuši uz Grieķiju un atminējuši viņu 1000 gadus senu noslēpumu. Redzējāt? Esam atbraukuši uz Grieķijas galvaspilsētu. Paldies atkal mūsu gidei Kristīnai, kura mūs atveda uz vienu pārkingu. Norādīja kartē pārkingu, kur mums jāatbrauc ir un kur tālāk mēs varēsim iztaigāt ar kājām. Piebraucām, izrādās šajā pārkingā. Vakar vēl bija 10 eiro, bet šodien jau ir 15 eiro jāmaksā. Bet mēs pa ceļam šur braucot redzējām daudz vietas mašīnām un īstenībā minūtes attālumā arī atradām automašīnu, kur novietot bez maksas. Bet tagad, kur mēs pa maziem celiņiem dažādiem braucam šur, mēs redzējām, izrādās Atēnas ir ļoti zaļas. Izrādās Atēnas ir viens no populārākajiem turistu galamērķiem vispār visā pasaulē. Esam nopirkuši ieejas biļetes. Maksā 20 eiro. Iespējams, ka internetā viņas maksā lētāk, jo pirmīt redzēju ar izprintētām biļetēm staigāja cilvēki. Vajadzēja noņemt mikrofonu kamerām nost, jo iekšā nedrīkstot runāt, drīkstot tikai bildēt, bet nedrīkst filmēt. Tā kā atkal tēlosim, kad mēs ar kameru tikai bildējam, nefilmējam. Atēnu Akropola ir sena citadele, kas atrodas kalnainā atsegumā virs Grieķijas galvaspilsētas Atēnām. Te atrodas vairākas senas celtnes ar lielu arhitektūras un vēstures nozīmīgumu. Tā skaitā Partenons. Ir pierādījumi, ka pakalns ir ticis apdzīvots jau 4. gadsimtā pirms mūsu ēras. Partenons un citas būves tika ievērojami sapostīts 1687. gadā. Akropola atrodas 156 metri virs jūras līmeņa un kopumā teritorija ir 3 hektārus liela. Tā ir iekļauta UNESCO pasaules mantojuma sarakstā. Termins Akropola cēlies no grieķu vārdiem akron, kas nozīmē augstākais punkts vai galējais punkts, un polis, kas nozīmē pilsēta. Tad Akropola var saprast kā augstpilsēta. Akropolu esam redzējuši. Tagad pa ceļam uz vienu kalnu.
no kura mēs varēsim apstīties uz Akropolu arī no augšas un uz visu izgaismo to pilsētu, jo mēģināsim trāpīt tur tādā nedaudz tumsiņā. Tagad pa ceļam esam atbraukuši uz Olimpisko stadionu. Šis Panathinaikos stadions ir uzbūvēts pirmajām mūsdienu olimpiskajām spēlēm 1896. gadā Atēnās, Grieķijā, ko izmantoja Panathinaikos spēlēm, un tas ir vienīgais stadions pasaulē, kas pilnībā izgatavots no marmora. Stadionu no ārpus mēs apstījāmies, iekšā negājām. Stadionā maksā 10 eiro ieeja, bet vienīgais, ko tur var stadionā pastaigāt pa trepēm, pa tribīnēm, tas arī īstenībā ir viss. Esam atbraukuši uz vienu skvēru, kur gide ieteica, ka mēs varam aiziet, atpūsties, pastaigāties, padzert kādu kafiju, uzēst kādus gardumus. Bet pēc tam mēs brauksim augšā kalnā, lai apskatītos uz visām Atēnām no kalna, lai redzētu, kad viņas ir izgaismotas, lai redzētu pašu Akropolu, kad viņa ir izgaismota. Tajam vienā vietā, kur ir daudz kafēnītes. Un šeit ir tāda ieleņa, kur pavarās vienkārši fantastiskākais skats. Esam tās saguruši staigāt. Galvenais pats interesantākais, ka mēs tādā hodā aizgājām uz centru, ka mēs esam aizmirsuši, kur mums tagad ir mašīna. Bet lēnām jau sākam atcerēties, bet īstenībā ļoti esam paguruši. Tā gribās apsēsties, bet jābrauc vēl ir kalnā augšā. Juhu! Nepagāja ne stunda, ka mēs atradām savu mašīnu. Nebija īstenībā tik traki, no citas puses nācām, bet īstenībā atradām. Bet ja jūs arī braucat uz šejienu uz Atēnām, droši vien labākais būtu, kad braukt ar kādu taksi, jo taksi jau var izlaist vienā vietā, pēc tam iekāp taksi, aizbrauc uz citurien, nav jādomā pa parkingiem, nav jādomā, kur apstāties, kur mašīna ir, kur aiziet apakaļ. Un taksometru šeit tiešām ir ļoti daudz. Tā kā iespējams tas ir laikam labākais variants, ar ko pārvietoties pa Atēnām. Bet vakar noslēdzam ar burvīgiem skatiem uz izgaismotajām Atēnām. Bet jau nākamajā sērijā dosimies uz salas austrumu piekrasti uz pirmo pludmali ar nosaukumu Kalamus, ko ieteica gide Kristīne. Visa diena tā arī paiet, braucot gar piekrastu un pa kalniem, ik pa laikam piestājot kādās burvīgās pludmalēs. Bet jau nākamajā dienā esam gatavi atklāt kādas noslēptākas pludmales, varbūt pat tādas, ko vietējie gidi nemaz nezina. Vai mēs tādas atradīsim, vai būs iespējams pie tām nokļūt? Skaties jau nākamajā sērijā! Vai tu jau esi ieplānojis savu laiku 3. un 4. augustu doties ciemos pie mums uz Dobeles novada Reķi, kur notiks pirmais festivāls, pirmais ceļotāju festivāls, kur cilvēki dalīsies pieredzē, draudzēsies, klausīsies un lieliski pavadīs laiku. Aicinām arī tevi braukt ciemos pie mums uz Dobeli uz šo festivālu, un vairāk informācijas var lasīt mūsu Facebook grupā Ceļot bez robežām. Grieķijas sala Evija spēja pārsteigt ar savu dabas krāšņumu. Augstie kalni, zaļās nogāzes, pludmales. Ja tieši pludmales ir šīs salas lielākā bagātība, tā šeit ir tik daudz un viena par otru skaistāka. Grieķu viesmīlība, gardais ēdiens un fantastiski dzidrais jūras ūdens neatstās tevi vienaldzīgu. Laiku, ko pavadīs uz Evijas salas, tu atcerēsies vēl ļoti ilgi. Ienāc itaka.lv un izvēlies savu ceļojumu.